Kuldīgas iela – viena no galvenajām Ventspils ielām, kura daudz cietusi ielu nosaukumu maiņu laikos. 1936. Gadā Ulmaņa laikos tā kļūst par Vadoņa ielu, 1940. Gadā steidzīgi pārdēvēta par Padomju ielu. Otrā pasaules kara Vācu okupācijas laikā tai atkal piešķirts Vadoņa ielas nosaukums, tikai nu jau Vadonis ir cits. 1945. Gadā tā atkal pārtop par Padomju ielu, bet 1960. Gadā izrādās, ka pareizāk tomēr būtu Ļeņina iela. Un nu, jaunajos laikos to dēvējam kā senāku par Kuldīgas ielu. Līdz 19. Gadsimta beigām, kad visa apbūvētā pilsētas daļa ir tikai tagadējā vecpilsēta, centrālā satiksmes trase ir pils iela Plosta iela, kuras galā atradās koka tilts. 20. Gadsimta sākumā, sakarā ar dzelzceļa izbūvi, tiltu pārvieto uz Sarkanmuižas dambja galu. Pilsētas galvenās ielas vietu pamazām sāk ieņemt Kuldīgas iela. Kuldīgas ielas vecākā daļa acīm redzot ir posms no sarkanā tilta līdz siena tirgus laukumam, kur kopā satek Kuldīgas iela, Ganību iela, kas ir ceļš uz Cirpsenes ciemu un tālāk uz Užavu, un Sarkanmuižas dambis. Cik sens šis ielas posms ir pildot vienkārši ceļa funkciju, to pateikt grūti. Tieši ar šo senāko Kuldīgas ielas daļu mēs arī sāksim savu stāstu. Kuldīgas iela ir Kuldīgas ceļš, kas ienāk šajā pilsētā. Tā ir svarīga satiksmes trase jau kopš laika gala, jo pat Ordeņu valsts laikā, tad, kad Ventspils pilī mīt Ventspils komtūrs, tad Kuldīgā mīt viņa tiešais priekšnieks, jo Kuldīgas komtūrs ir mestra vietnieks šeit Kurzemē, un tas ir Ventspils komtūra priekšnieks, un viņiem ir gan savstarpējas darīšanas nodevu vākšanā, gan nodevu nodošanā viens otram, un tā tālāk un tā joprojām, un katrā ziņā šī trase tiek, kā satiksmes ceļš, uzturēta diezgan intensīva jau kopš tiem laikiem. Šodien Kuldīgas ielas gals ir pie Brīvības ielas, bet pagājušā gadsimta 30. Gados to pagarina līdz Ventai. 1937. Gadā nopietni apspriež problēmu, kur būvēt jauno tiltu pār upi. Vecais pontonu tilts Sarkanmuižas dambja galā tolaik ir jau pārāk novecojis. Pastāv ideja jauno tiltu būvēt Kuldīgas ielas, tolaik Vadoņa ielas galā, tādējādi iepriecinot pārvēns iedzīvotājus. Šis nodoms gan netiek realizēts. Kuģniecības darbinieki un ostas darbinieki un arī Ventspils ostas darbinieki tai skaitā uzskatīja, ka šeit tilta uzbūvēšana stiprā mērā traucētu kuģu satiksmi pa Ventu. Tiltu nevarētu tik bieži virināt, cik tas būtu nepieciešams. Un tāpēc no šīs idejas atteicās un 30. Gadu beigās nolēma, ka jaunu tiltu cels tai pašā vecā tilta vietā apmēram, Sarkanmuižas dambja galā, bet uznāca otrais pasaules karš, un visa tā lieta aizkavējās līdz pat tiem laikiem, kamēr uzcēla mums šodien pazīstamo Ventas tiltu, dzelzbetonu tiltu. Jaunajos laikos tiek paplašināta Brīvostas teritorija, tādēļ mūsdienās Kuldīgas iela sākas pie Brīvības ielas. Abūvēja sākas ar divām ievērības cienīgām ēkām. Nama numur 1, kur tagad atrodas Ventspils pirmā ģimnāzija, un nama numur 2 – Gūtšmita namu. Kuldīgas ielā 1 tieši pirms 100 gadiem, 1913. Gadā, atklāta sieviešu ģimnāzija, kur līdz tam 10 gadus atradusies skolas ielā. Tolaik pilsētas iedzīvotājs skaits būtiski pieauga, tādēļ tika nolēmts uzcelt divas lielas skolas – sieviešu ģimnāziju un vietā, kur šobrīd atrodas Ventspils 6. Vidusskola – reāla skola. Otrā iecer gan nepiepildās. Reāla skola tā arī paliek vietā, kur nu ir prāmja terminālis. Ģimnāzijas celtniecība tiek uzsākta 1909. Gadā. Projekta autors ir toreizējais Kurzemes guberņas inženieris Mihailovs, par kuru mēs ar daudz vairāk nezinām kā tikai viņu uzvārdu. Viņš ir projektējis šo celtni nu tādās neogotiskās formās. Smailie tornīši bija laika gaitā zuduši, bet kopš pēdējās fasādes un jumta remonta, tad pāris gads burtiski atpakaļ, tie atkal tur lepnis vienās. Ģimnāzija absolvēja pārsvarā vācietis un ebrejietis, bet ir arī latvietis. Bijušās zemnieku meitenes izveidojas par dāmām. Pēdējās sieviešu ģimnāzijas audzēknes gadu desmitiem darbojās kā skolotājas, jo pensijā tās dodas tikai 1950. Gados. Savukārt Ventspils ģimnāzija ir tā, kas skolo visu Ventspils inteliģenci, jo tikai pagājušā gadsimta vidū sāk būvēt nākamās vidusskolas. Jāpiemina vēl viens fakts.
Šī skola ir Latvijā pirmā gimnāzija ar latviešu mācību valodu. 1918. Gadā pēc Latvijas neatkarības proklamēšanas, kas tolaik ir tikai formāla proklamēšana, nevis reāli vēl izcīnīta Latvijas neatkarības pastāvēšana. Jau 18. Gada 9. Decembrī vietējās varas šeit pagūst jau oficiāli nodibināt Ventspils ģimnāziju, kas ir pirmā mācību iestāde Latvijā ar latviešu mācību valodu, kura tiek šeit tagadējās Latvijas teritorijā nodibināta. Ar to viņai arī gods un slava vēl līdz šai dienai to viņi paši daudz zina, un tas ir tiešām tāds vēstures fakts. Labi zināms Ventspilniekiem ir arī nams Kuldīgas ielā 2, Gūtšmita nams. Gūtšmita ir viena no senākajām Ventspils vācu patrīciešu tirgotāju, kuģu īpašnieku, rādskungu un birģermeistaru dzimtām, kas pilsētā dzīvo vismaz kopš 18. Gadsimta beigām, 19. Gadsimta sākuma. Pirmais zināmais Ventspils Gūtšmits ir nācis no Maklenburgas, Vācijā. Bijis kuģa cimermanis, tātad kuģa galdnieks. Precīzi ēkas uzcelšanas gads gan nav zināms, bet tiek lēsts, ka tā celta laikā starp 1850. Un 1864. Gadu. Tā ir viena no pirmajām, ja ne pati pirmā celtne Ventspilī, kuras projektēšanā izmantots historisma stils. 19. Gadsimta vidus un otrā puse bija Gūtšmitu ģimenes labklājības periods. Viņiem piederēja vairāki burinieki. Finansiālais stāvoklis stipri izmainījās pēc Pirmā pasaules kara. 20. Gadsimtā šos tirgotājus un viņu nodarbošanās veidu skar tādas kritiski procesi, jo ļoti grūti ir pārdzīvot šo pāreju no burinieku flotes uz tvaika floti. Tvaikoņi ir jāiepērk no ārzemēm par dārgu naudu, bez tam viņu eksploatācija ir dārgāka, bez tam viņi visi jau ir veci lietoti 20. Gadsimtā un sevišķi vēl vēlāk 20. Un 30. Gados un īpaši lielās ekonomiskās krīzes laikā 30. Gadu sākumā vairs šiem vīriem tik labi neiet un liela daļa no viņiem zaudē savus īpašumus. Tai skaitā arī Gūtšmits. Lepno savrupnāmu ģimene vairs nespēja saglabāt savā īpašumā. Sākumā daļu telpu izīrēja, bet 1927. Gadā Ventspils pilsētas pašvaldība par 50 tūkstošiem latu to atpērk no pēdējā īpašnieka Paula Gūtšmita mantiniekiem pilsētas valdes vajadzībām. Valde nolēma nojaukt aizžogojumu ēkas priekšā, nododot parku publiskai lietošanai. Padomi gados te atradās milicija, vēlāk policija. Ēka pati kā tāda arī piedzīvo raibu likteni samērā. Var redzēt, ka viņa celta divos paņēmienos. Ir vidējā daļa, kas ir tāda pseido-renesanse, un tad ir tādām klasicisma iezīmēm tie abi gali. No interjera tur ir saglabājies diezgan daudz, kas ir vairākas krāsnis, ir durvju vērtnes, ir, protams, plānojums ir arī kaut kādā veidā mainīts, bet tas vēl nav tik nelabojami. Un galvenais ir otrā stāvā šī pseido-renesansē izbūvētā lielā zāle, kura vēl padomju laiku pēdējos gados tika renovēta. Un tādā veidā ir tāda daudz maz saglabājusies vēl līdz mūsu dienām. Laikā, kad uz ģimnāziju tika izbūvēts ceļš, Gūtšmita izmantoja savu ietekmi uz pilsētas vadību, izkārtojot, ka ceļš netiek ierīkots tieši blakus viņu mājai. Vēlāk, kad namu pārdod un žogu nojauc, izveidojas neliels laukums. Kad te atradās pilsētas valde, laukumam ir nosaukums – Domes laukums. Savukārt padomju gados te atradās Miliču piemiņas akmens. Vēl kāds interesants fakts – 1935. Gada 15. Maijā apstādījumos pie pilsētas valdes, Gūtšmitu nama priekšā, Ventspils pilsētas valdes vīri kopā ar pilsētas galvu Ādolfu Sniķeri iestāda vadoņa ozolu. Kad Ulmanis vēlāk atbrauc uz Ventspili, viņš dodas to apskatīt. Diemžēl 2013. Gada labiekārtošanas darba laikā koku nāks nozāģēt. Kuldīgas iela Sofijas un Ģertrūdes ielu krustojumā. Nu, kā mēs redzam, arī stūris, uz kuras sastopas dažādi laikmeti. Un visi tie te ir diezgan labi pārstāvēti. Šeit līdz tā sauktamajam Baula namam uz Sofijas ielas stūra.
Tas ir Ventspilī ļoti pazīstama būvuzņēmēja, būvinženiera un arī ēku projektētāja Ernesta Baula. Būvētais nams, kā īres nams un arī paša ģimenes vajadzībām, kā tāds tas ir pēdējos gados viens no denacionalizētajiem namiem, kurš ir savu seju atguvis un tiešām jau var šo ielu pušķot atkal. Ielu rotā arī skaistā bankas ēka, Kuldīgas ielā 3. 19. Gadsimta beigās to arī cēla kā banku, bet Pirmā pasaules kara laikā, valdot Vācu okupācijai, te tika iekārtots cietums, jo pilī atradās kazārums. Cietums te bijis arī bolševiku un baltgvardiešu laikā. Ventspils auto ostas ēka uzcelta 1960. Gadā, to rekonstruēja 2001. Gadā. Savukārt senāk autostacija atradās Rāclaukumā, uz Sofijas un Baznīcas ielu stūra. Man aiz muguras atrodas Ventspilniekiem vēl atmiņā palikušais kādreiz celtā kafejnīca un veikals, kas saucās Sārtās būras padomu laikā. Nu, tagad šeit jau kopš šo jauno laiku sākuma ir ieviesies Gerkena un kompānijas veikals, un kā tāds tas šeit sekmīgi darbojas, un kā mēs redzam, darbojas vēl līdz šai baltai dienai. Ziņas par pašreizējo kultūras centra ēku ir pretrunīgas. Pēc vienas versijas tā celta 1890. Gadā, pēc citas 1903. Gadā to cēlis Lejiņš. Iespējams, ka projektēšana un būvniecība ieilgusi. Nams būvēts izmantošanai sabiedriskām vajadzībām. No 20. Gadsimta sākuma līdz pat Pirmajam pasaules karam telpas nomā Krievu kultūras biedrība Družba. Rīko dažāda veida savus pasākumus, jo toreiz Družbas sastāvā ietilpst tā Krievu inteliģence, kas tolaik šeit Ventspilī ir. Tā ir saistīta gan ar ostas vadošu darbinieku ģimenēm, gan Ventspils skolotāju, gan augstāku ierēģņu ģimenēm. Tie ir cilvēki izglītoti, kas nodarbojas gan ar dziedāšanu, laika pa laikam uzveda operu, piemēram. Neatkarīgās Latvijas laikā kā trešo Ventspilīti atklāja kino ar smalku nosaukumu – Mulinrūžu. Pagājušā gadsimta 20. 30. Gados namam mainās īpašnieki, kuru vidū arī banka. 1936. Gadā Ventspils strādnieku arotbiedrība nopirkusi bijušo tautas namu par 32 500 latu. Nams izrādās tik prestižs, ka arī padomi laikā saglabā nosaukumu – Ventspils strādnieku arotbiedrības nams. Savukārt ventspilnieki līdz pat mūsdienām atceras un lieto iesauku – Ādžene. Es no savas jaunības atceros Ādženi kā iekāroto un vidusskolniekam tolaik nesasniedzamo pilsētas smalkāko baļļu vietu, jo šeit ir parketa grīda un šeit organizētās balles ir vidusskolniekam nesasniedzams sapnis, jo vidusskolnieks nelaiž uz turieni. Parketa grīda ir arī virsnieku namā, bet latviešu meitenes tā parasti neiet uz virsnieku namu ballēm. To laiku tas tā neskaitās pie labas audzināšanas. Un Ādžene, man liekas, vēl ir nosaukums, kas vēl šo baldienu eksistē. 1938. Gadā tiek uzcelts vēl viens korpus gar Sofijas ielu. Būvniecības gaitā tiek konstatēts, ka kultūras centrs atrodas uz vienas no senajām pilsētas kapsētām. 1710. Gada mēris ir lielākais, kas ir Austrum Baltijā. Viņš paņēma 230 tūkstoši, tātad gandrīz 4 miljonu dzīvības. Un te nu ir tā viena vieta, kur ir abedīti Ventspils epidēmijā bojā gājušie. Šķiet, ka apmērām tā teritorija ir puse no kvartāla. Un tad, kad mēris beidzās, tad ir leģenda par to, ka Ventspils pilsētā ir palikušas 7 dzimtas, tikai 7 ģimenes. Vai nu visi būs miruši diez vai, viena daļa būs noteikti aizbēgusi kaut kur projām no mēra pārņemtās pilsētas, bet viena daļa, protams, ir gājusi bojā. Ir gājusi bojā un visticamāk ir apbedīta šeit. Tā ir arī liecība, ka te ir pilsētas nomale. Tā laika pilsētas nomale 1710. 1711. Gadā, mēris beidzās 1711. Gadā šī laika pilsētas nomali, jo tad cenšās abedīt ārpusē. Un 2006. Gada janvārī, tad, kad pilnā sparā te ritēja remonta darbi, tad šeit izrādās pagraba daļā ir palikusi viena zona, kur ir neskarti šie abedījumi. Un blakus tādiem abedījumiem, kas laikam ir tomēr saistīti ar abedīšanu sākumā, tad, kad mēris vēl tikai sāk plosīties, ir tāda spilgta liecība, viens 20 gadus vecs sievietes abedījums,
kas ir vienkārši iemests bedrē, viegli saliekts ceļos, galva sagriezt uz sāniem, rokas elkoņos pacelts uz augšu, viena roka zem sejas. Nu, tā kā cilvēks ir nomirs noteikti, sastīndas, tā viņa arī ir iemesta bedrē, cenšoties izvairīties no epidēmijas. Ēka ar mezonīnu Kuldīgas ielā 13 ir liela vienstāva mūra dzīvojuma ēka, kas celta vēlā baroka stilā ar klasicisma elementiem. Šis nams ir tirgus laukuma un rāts laukuma kompleksu savienojošās maģistrāles perspektīvas noslēgums. Ēkai ir augstvērtīga arhitektoniskā kompozīcija. 1768. Gadā nama uzcēlis tirgotājs Johans Georgs Franks. 20. Gadsimta sākuma ziņas liecina, ka namā kādu laiku atrodas pasts. Savukārt 1923. Gadā te atradusies savulaik trešā vecākā Ventspils aptieka – Lauvas aptieka. Pretī atrodas šī veikala ēka viens stāvu, kas ir viena no daudzajām ēkām, arī lielajā ielā ir viena tāda, kura savā laikā ir iecerēta kā vairāk stāvu celtne, bet nu piesardzīgi ir uzcelts tikai pirmais stāvs. Un tad jau tālāk nākot periodiskiem kariem un tam līdzīgām visādām lietām, tā viņa arī ir iestrēgusi šajā etapā. No šo ēku, gan kā arī vienstāva to laiku apjomu, projektē Ventspils toreizējais būvtehniķis Žanis Kupše. Un 1930. Gadā brāļi Izraelsoni viņu uzbūvē. Līdz tam šeit atradās pamatīga 18. Gadsimta dzīvojama ēka, kas zināma arī kā viena no divām ēkām, kur īsu dzīves posmu vēl būdama meitene pie savas Ventspilī iepracētās māsas dzīvoja Anna Brigadere. Pretī uz Annas un Kuldīgas ielas stūra samērā ilgi nav bijis apbūves. 20. Gadsimtā šo vietu izmanto dažādiem mērķiem. Tai skaitā te notiek ceļojošā cirka izrādes. Ar ieju no Annas ielas uzceļ tādu ceļojošā cirka ēku, kur ieviešas tā sauktais Činizelli cirks. Tā ir būtībā tāda pagaidu ēka ar audekli jumtu, kur ir iekšā tomēr tāds amfiteātris izveidots, kur ir smalkās vietas ložas ar sarkano samtu iztapsētas, kur sēž smalkā publika, un tad prastākā publika ir kaut kur sasēdināta pa cietiem soliem visriņķi apkārt amfiteātra veidā, un augšā galerijā var vispār uzturēties vislētāko biļešu pircēji. Kuldīgas iela saglabājas tādu pat tēlu, kāds es bijis 20. Gadsimta sākumā, kad tā būtībā kļūst par galveno ielu Ventspilī. Vairāk stāvu apbūve šai vietai piešķir nepieciešamo prestižu. 1911. Gadā pēc Vitomska projekta tiek realizēta trīs stāvu apbūve Kuldīgas ielā 15 un 17. 17. Nams ir piederējis ilgus laikus Ventspilī ļoti pazīstamam sabiedriskam darbiniekam, grāmatizdevējam, avīžu izdevējam, avīzes Ventsbalss pirmajam izdevējam Teodoram Antmanim. Un to sauc par Antmaņa namu. Nu, man jāsaka tā, ka Ventspilnieki, padomi laikā šeit dzīvojošie, šo veikalu pazīst kā gaļas bodi, jo apakšā tur ir gaļas bode, un Ventspilnieki ir pavadījuši daudzas stundas stāvot šeit pie šī veikala vai no iekšpusē vai no ārpusē un gaidot uz sev pielemto, teiksim, pusvistu ar garām spalvainām kājām. Pretim trīsstāvīgais Oppenheima nams, kuram blakus nu atrodas krodziņš. Padomju laikā šeit ļoti ilgstoši, gandrīz visus pēckara gadus atradās kara komandantūra. Te vienmēr pie durvīm stāvēja zaldāts ar šauteni, jā. Un šī vienstāva ēka, kuras logi bija aizmūrēti apakšā un augšā bija tikai šaura ar restēm aizrestota tāda vietiņa, tā kalpoja par tā saukto virssardzes telpu tiem šeit Ventspilī dienējošiem karavīriem un robežsargiem un tā tālāk un tā tālāk, kas nu kaut ko bija noziegušies pret kārtību un dabūja te savus dienas atsēdēt. Trīsstāvu namu Kuldīgas ielā 26 līdz pat šim laikam daudzi sauc par veco pastu. Pasts te atradās kopš 1925. Gada, un 1971. Gadā tā telpās izceļas ugunsgrēks. Pasts Kuldīgas arī Vadoņa, arī Padomju un Ļeņina ielā atradās līdz pat jaunās lielās pasta ēkas uzbūvēšanai Jūras ielā.
Pasts uz jauno namu pārceļas vien 1985. Gadā. Savukārt Kuldīgas ielā 26. 90. Gadu sākumā atver kafejnīcu ar Ventspilniekiem labi zināmo nosaukumu Vecais pasts. Kuldīgas ielā 30 uz Kārļa ielas stūra atrodas 18. Gadsimta nams. Sena sabiedriska vieta, kur ir atradies 19. Gadsimta beigās kāds krodziņš, kur vācu amatnieki nākuši iedzert pa kausam alus. Nu, un pēc tam tur ir visādas iestādes, un arī šajā laikā viņš ir kā tirdzniecības vieta tur pastāvējis. Pretējais stūris uz Raiņa ielas, kur tagad ir veikala ēka, ja? Tas ir īstenībā slavens stūris. Vecā abūve bija saistīta ar kādreiz slavenu un populāru fotoiestādi kopš 20. Gadsimta sākuma, kopš 1910. Gada. Tajā ēkā, kas vairs ir tagad tikai uz pastkartēm, savu darbību sāka slavenais fotogrāfs Vilis Rīdzenieks, kas šeit Ventspilī darbojās ar Aleksandra Medņa vārdu. Un tad 20. 30. Gados bija fotodarbnīca Konkurence, kas bija ļoti populāra Ventspilnieku vidū. To vadīja tāda Ventspilniece Elizabete Mateusa, un tur ir fotografējušies milz un daudz Ventspilnieku. Ēka ar 21. Numuru pieder jau pie jaunās apbūves. Nama būvniecība pārtrauca dažādi negadījumi. To sāka celt kā Baltijas banku, un arhitekts ticis pieaicināts pat no Itālijas. Vietējie speciālisti ieteikuši namu nebūvēt pārāk greznu, no balta marmora ar melniem logiem kā iecerēts. Centušies ieteikt izvēlēties pelēku granītu. Greznais nams tā arī nav ticis uzbūvēts, jo banka bankrotēja. Savukārt bērnu pasaule durvis apmeklētājiem vēra 1973. Gadā. Protams, ka tai bija jāapurē vesela rinda šeit pastāvošā abūves. Šeit vairumā bija tādas vienstāvu veikalu ēkas, kas piederēja savā laikā dažādiem īpašniekiem. Mēs arī viņus vēl saucām pa veco īpašnieku vārdos. Te bija Luidmaņa bode un tāda bode un vēl cita bode. Luidmaņa veikals ir akurāt. Paldies! Es pat atcerējos. Cik jauki! Ja Ventspilnieki paši var papildināt, tā iznāk daudz labāk. Kuldīgas un Kārļa ielas stūrī jau kopš pagājušā gadsimta 20. 30. Gadiem atrodas grāmatnīca. Kad 1965. Gadā uzceļ dzīvojamo ēku Jūras ielā 10, toreiz 1. Maija ielā, ar telpām grāmatnīcai 1. Stāvā šī celtne atbrīvojas, un tajā tiek ierīkota Ventspilnieku iecienītā un vēl joprojām atmiņā saglabātā kafejnīca Bitīte. Šodien gan ēkas te vairs nav. Pašā pilsētas centrā atrodas Siena tirgus laukums. Te saplūst Kuldīgas, Ganību un Raiņa ielas. Šis nosaukums ir ļoti sens, bet oficiāli atzīts kopš 1995. Gada. Grūti pateikt, cik sen te sākuši tirgoties. Jāņem vērā, ka te pienākuši ceļi gan no Sarkanmuižas, gan Pārventas, gan Kuldīgas, kā arī Ganību iela. Senais ceļš no Cirpstenes un tālāk no Užavas muižas, kas pieder ordenim. Tātad tirdzniecībai ļoti piemērota vieta. Vietā, kur mēs tagad sēžam un kur šī centrāla autobusa pietura, līdz pat 1920. 30. Gadiem atrodas liela pamatīga vienstāvu ēka. Tanī laikā 30. Gados viņa pieder Ventspils ilgadīgu tirgotāju Zebu dzimtai, bet faktiski viņa tiek saukta par Siļķu brāķi. Un acīmredzot, es varu tā iedomāties, ka šeit pie Sienas tirgus, kas varētu būt arī kāda senāka un nopietnāka tirdzniecības vieta, šis Siļķu brāķis ir atradies, lai zemnieki, kas ir galvenie siļķu patērētāji šeit novadā, pilsētnieki ar, bet laucinieki arī, nu tad te varētu ērti šīs no Ostmalas atvestās siļķis, šeit iegādāties, nu tā es esmu iedomājusies. Vai tas tā bijis vai ne, to mēs īsti nezinām. Siļķu brāķis sen zudis, no Tirska vēriņš ar autobusu pieturu. Pagājušā gadsimta 30. Gados šī vieta kalpo kā Ormaņu pajūgu stāvēšanas laukums. Šai vietai bijusi iespēja satiksmē ieņemt vēl plašāku lomu, ne tikai kā Ormaņu un vēlāk taksometru stāvietai, jo savulaik bijis projekts Ventspilī ierīkot arī tramvaju.
1923. Gadā prese ziņo, ka pilsētas valde plāno iekārtot ielu dzelzceļu, pirmsākumos izmantojot zirgus. Pirmā līnija būtu no Kuldīgas ielas līdz stacijai un tālāk uz Ostgalu un Jūrmalu. Nesaskaņu dēļ priekšlikums netiek realizēts. Kuldīgas iela šī posmā redzam veco 20. Gadsimta sākumā būvi. Man aiz muguras atrodas tā sauktie kānanami. Tos ir uzbūvējis Ventspils koka tirgotājs un koka zāģētavu īpašnieku tāda dinastija Kāni. Bija, kam bija zāģētava plosti ielā. Nu, acīm redzot, viņi ir vienkārši uzbūvējuši dzīvojamās ēkas, ko pēc tam iznomāt un tādā veidā to ieguldījumu atpelnīt. Tālāk ir diviem dakteriem piederoši nami, Fētelberga nams un uz paša stūra Blau nams. Blaus ir arī 20. Gadsimtā Ventspils pilsētas galva kādu laiku. Pēc tam viņa pēcteči jau šo namu zaudē. Tagad tajā stūra ēkā ilgus laikus bija un arī vēl tagad ir Ventspils Politehniskā institūta filiāle. Aiz lielā laukuma Kuldīgas ielas malā, kur padomju gados izveidojas privātmāja rajons, agrāk atradusies Puherta muižiņa. Otrs tās nosaukums – pie zaļajiem stabiem. Nosaukums dots pēc kādreizējā īpašnieka vārda un diviem mūra stabiem pie ieejas. Puherta muižiņa bija viena no tādām izpriecu vietām, kas savu darbību sāka pavasarī un beidza vēlā rudenī, bet tā bija izpriecu vieta, kur notika, kur bija restorāns, kur varēja labi paēst un labi iedzert. Pirms tam tur arī notika dažādi masu pasākumi, daudzi mākslinieki, kas ir viesojušies Ventspilī. Nu, piemēram, dziedātājs Adolfs Kaktiņš, viņa debija notiek tieši šeit 20. Gadsimta sākumā, vēl pirms Pirmā pasaules kara, un tā tālāk un tā joprojām. Nu, tad tā arī tāda vieta šodien jau, protams, vairs nezīme par to neliecina. Kuldīgas iela 63, divstāvu mūra staurupmāja historismu stilā, kas celta 19. Gadsimtā. 20. Gadsimta sākumā to sauc Villa Langberg. Dokumentos minēts, ka tas bijis Dānijas konsuls. Ventspilnieks šo namu vairāk gan pazīst kā Grīnberga māju, jo vairākus gadu desmitus tā piederējusi populārajam Ventspils mācītājam un kultūras darbiniekam, vēlāk Latvijas Luteriskās baznīcas arhibīskapam Teodoram Grīnbergam. Pašlaik tas ir Ventspils draudzes īpašums. Blakus brūkošajam Grīnberga namam ir Ventspils otrā vidusskola, kura celta 1954. Gadā. Tālāk, starp sporta, brīvības, jubilejas un Kuldīgas ielām atrodas Ventspilnieku iecienītā pastaigu vieta – Reņķa dārs. Tas ir viens no pilsētas parkiem, kas ir radies savā laikā no bagātāko Ventspilnieku nomātajām un uzceltajām piepilsētu muižiņām. 18. Gadsimta beigās Ventspils apkārtnē šajā vietā ir iezīmēta muižiņa, ko sauc par Dorotejas muižiņu, bet 19. Gadsimtā jau šeit atrodas Ventspils tirgotāju un kuģi īpašnieku un arī vēlāk pilsētas galvu un dažādu pilsētas varasvīru Reinku ģimenes. Ģimenei pieder šī muižiņa. Reinkes muižiņa, ko Ventspilnieki, protams, piemērojoties savai ventiņu izrunai, ir nodēvējuši par Reņķa dārzu. Un tā tiešām kā tautas mutes dotu nosaukumu Reņķu dārzs, mēs esam viņu 91. Gadā tā nosaukuši un tā viņš oficiāli saucas. Savulaik Kuldīgas iela beigusies pie Sarkanā tilta. Pa kuru es īsti nezinu, kāpēc viņš saucās Sarkanais tilts. Es pielaišu domu, ka kādreiz varbūt tas ir bijis būvēts no sarkaniem ķieģeļiem un tāpēc saucies Sarkanais tilts. Bet es pielaižu arī domu, ka viņš, kas ir savu laiku iezīmējis Sarkanmuižas pagasta teritoriju, arī ir no tās Sarkanmuižas guvis to savu nosaukumu. Lai nu būtu kā būdams, balti nokrāsots, viņš saucās Sarkanais tilts. Un tādu nosaukumu neviens viņam netaisās atņemt, lai kādā krāsā viņš arī būtu.